Re, viss ēters ir te! Rīt panorāma ik pa brīdim jums stāsta par cilvēkiem Latvijā, kur uzsākuši biznesu reģionos. Un šoreiz kolēģis Uldis Birziņš sagatavojas sižetu par glaznotājiem Ritu Pranču un Andreju Bovtoviču. Viņi pirms vairākiem gadiem nolēma mainīt savu dzīvi, pamatot Rīgas dzīvokli un pārvācoties uz Baldonas pusi. Un tur viņi ne tikai glazno, bet arī ir sākuši ražot kosmetiku no kazas piena. Kā tas notiek? Par to nākamajā stāstā. Māksliniekiem Ritai Prančai ar vīru Andreju Bovtoviču Baldonai vienmēr ir bijusi īpaša loma dzīvē. Jaunībā bieži braukuši uz šejien gleznot. Viena no tādām vietām bija šī mežmaliņa, kur mēs pēc plenēra apsēdamies, sarīkojām tādu tā kā pikniku. Es nofotografēju uz melnbaltu filmiņu ar FED fotoaparātu. Un tad pamazām uzgleznoju tādu gleznu 87. Gadā. Aptuveni pirms 10 gadiem nolēmuši no Rīgas dzīvokļa pārvākties tuvāk dabai uz laukiem. Viens no variantiem bija uz Baldonas puse, sākuši meklēt zemi, kur būvēt māju. Liktenis bija lēms iegādāties zemes gabalu ar nosaukumu Lauki tieši tajā vietā, kur tapa šī pati glezna. Uzbūvējuši māju un Rīta sākus domāt, ko darīt vēl citu bez gleznošanas, līdz nonākuši līdz idejai veidot ziepes no kazas piena. Pirmās manas ziepes sanasa ļoti labas. Un tā kā tas bija decembris, protams, tas visas ziepes aizgāja dāvaniņas draugiem, radiem. Un visi saka, oj, tik foršas ziepes, bet mums vēl vajag uzdāvināt ar kolēģiem. Man kaut kādās vēl 5-10 gabaliņus. Vajadzēja uztaisīt vēl, pēc tam domāju, kāpēc nesaka to tirgot. Aizbraucam uz Kalnciema tirdziņu. Man visas ziepes bija izpārdotas. Tad arī radās zīmols kazas laukos. Produktu klāsts nemitīgi papildinās. Šobrīd ir ne tikai kazas piena ziepes, bet arī skrubji, vannas, bumbas, pat lūpu balzāmi. Tā ir dabīgā kosmētika, pēc kuras visur pasaulē ir arvien lielāks pieprasījums. Kazas piens, viņš ir brīnišķīgs, gan uztura viņu dzert, uzlabot imunitātu, gan arī ādas kopšana. Ziepju gatavošana no kazas piena nav nekāds noslēpums, tāpēc arī šo procesu aplūkot var ik viens interesants. Un pie jums var braukt arī ekskursijās, un ko tad apmeklētāji šeit var izdarīt? Jā, cilvēki var atbraukt un, tieksim, kopā ar mani uzvarīt ziepes. Un ne tikai tādas parastas, bet tādas īstas lauku ziepes. Izejvielu ir gana daudz, būs nepieciešams vairāk veida eļas, olīveļa, augu eļa, kokos riekstu sviests. Un kazas piens. Bez tā nekādu, vai ne? Bez tā nekā, jā. To visu kārtīgi sakuļu un klāt pievieno, piemēram, sasmalcināts dzērvenis. Palika tāda kremīga konsistence, viņam mēs lējam formā. Un tā vienīga bedīga ziņa, ka tagad jāgaida 4 nedēļas, kamēr viņi sagatavosies. Ja arī jūs interesē, kā top dabīgā kosmētika, piesakieties ekskursijā pie māksliniekiem. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.